šīsdienas sacensību konkurencē, un tā ir Kviksteps. Visātrākā, visspraigākā, nu, un ja tas varētu būt tāds koplāns, kā tagad ir jūsu ekrānos, tad jūs redzēsiet arī kā pāri tīri strateģiski uzvedās laukumā, jo ne jau tikai katram sevi paši ir jāpliecina, bet ir arī zināmā mērā, nu, ja tā var teikt, ja tas ir ētiski, jāpatraucē arī savam konkurentam. Dažos gadījumos tas tiek izdarīts varbūt netik sportiski, bet tomēr daudz viet pāri trenējās tieši uz šo momentu, ja jūt līdzvērtīgu savu konkurentu, varbūt dej tieši sākt viņam sākumā blakus, lai kaut kā psiholoģiski mēģinātu izsist no sliedēm. Nu, domas ir dažādas, bet tas arī laukumā notiek. Tātad Igauņi, Madis Abel, Aleksandra Galkina, arī dejotāji ne pirmo reizi Rīgā. Un atceroties šo uzvārdu, manuprāt, jau bērnu grupās es viņus esmu redzējis piedaloties mūsu Latvijas lielajās sacensībās. Thank you, Kamals. Thank you very much. Pirmais gājiens ir pusfināla noslēdzis, vēl nāk laukumā seši pāri, kuriem jānodejo pēdējā standarta.